Lai arī ziema vēl nesteidz sakāpties un sals naktīs turas virs 10 grādiem, dienas ir saulainas un sausas, bet katra spēcīga vēja brāzma pa gaisu aiznes smiltis, kas uz ielām uzkrājušās no kaisīšanas materiāla sniega un ledus apstākļos. Kā katru gadu arī šogad šos darbus veicam ne pēc kalendārā grafika, bet pēc reālās situācijas, kāda ir, cik vien ātri ir iespējams šos darbus uzsākt un arī pabeigsim līdz ar pēdējo, tā teikt, izkaisīto, kas ir uz ielām kaisāmais materiāls. Un arī, teiksim, geogrāfiski, tas ir no pilsētas centra, maģistrālās ielas, tālāk uz priekšu ar šķērsielām un apturot visu pilsētu pa braucamām daļām. Darbos komunālā pārvalde iesaista gan vīrus, kas ar slotām saslauka smiltis, gan brigādes, kas vēlāk saslaucītās smilšu kaudzes savāc. Tiesa, ēnainās vietās smiltis savākt apgrūtina ledus. Lielākais vairums noteikti apjoms kubatūras ziņā noteikti šobrīd tiek savākts ar rokām, jo pirmkārt tās stundas, ko šobrīd ar šo specializēto tehniku putekļu sūcējiem saucamajiem var savākt, ir salīdzinoši īs. Nākošais moments, kas ietekmē šo te darbu kvalitāti, ir tas, ka daudzās vietās ielu malās var savākt tikai to virsējo daļu. Apakšējā daļa vēl ir sasalusi, sevišķi ēnainajās pusēs tur vēl ir praktiski ledus stāv, kas ir kopā ar šo ziemas kaisāmo materiālu. Un tikai pakāpeniski plānam slānītim tiek atbrīvots un put. Tā kā, teiksim, apjomziņā ir šis te roku darbs, ar kur tiek savākts kaudzītes un nekavējoties mēģinam viņus aiztransportēt gan pašu spēkiem, gan arī ir, teiksim, iedzīvotāji, kas labprāt savu mājas priekšā savāc kaudzītes, kur ir informācija uzreiz cenšamies reaģēt iespējami ātri, operatīvi un vācam. Tāpat darbos tiek iesaistītas mehanizētas transporta vienības, tā sauktie putekļu sūcēji, kas veic noteiktu maršrutu un metru pa metram saslauku smiltis. Darba, kā katru pavasari, ir daudz. To vizuālo iespaidu un sajūtu cilvēkiem, ka šie putekļi ir vairāk ietekmē patreiz esošie laika apstākļi. Pirmkārt, tāpēc, ka ilgāk laika jau lielais sniega vairums ir pazudis un nevarēja uzreiz nekavējoties iesākt ielu tīrīšanu mehanizēt, kas ir, ko pilsētnieki pamanījuši ar šiem putekļu sūcējiem. Jo agrās rīta stundās un praktiski visu dienu bija mīnus temperatūra, un lai neputētu šie darbi ir jāveic ar laistīšanu, drusku smitrinot šo kaisāmo materiālu, šos putekļus novēršot. Bet tas nebija iespējams šīs te mīnus temperatūras dēļ. Tik daudz šogad ir darba, vairāk nekā citus gadus vai apmēram tāpat? Principā jau ir katru gadu daudz uz vienādu, bet tas atkarībā kā tā ziema ir bijusi. Bet darba daudz ir. Un tas, ka sals ir, tas ir grūtāk, jā, grūtāk savā? Jā, jo viņš putu un nav tik, ka viņš teikšiem būtu plusos, tad būtu savādāk. Tā. Tā katru dienu, ja laika apstākļi ļauj, braukājot lēnā garā un... Jā, kas mums cits atliek, darbs jādara un putekļi ļāvāds kopā. Tā. Ziemā parasti ielu remontdarbi nenotiek, jo ir noteikti tehnoloģiskais pārtraukums. Pirmkārt, ziemas apstākļos ir visai grūti darbus veikt kvalitatīvi, turklāt sniegs un sals to veikšanu nopietni sarežģīt. Bet jau aprīlī darbi pilsētas ielās atsāksies, arī celtnieku ielā. Arī šajā objektā ar aprīļa sākumu mēs arī atsākam darbu. Protams, mēs ceram, ka laika apstākļi tādi kā ir šobrīd, ka viņi ilgi neturpināsies un dos iespēju arī zemē mazliet atlaisties, lai varētu, teiksim, ar šo virskārtu strādāt, apstrādāt un darbus turpināt. Skaidrs, ka ir jāpabeidz tie projekti, kas ir iesākti pagājušajā gadā, bet kas tad šogad tiks darīts, jo, kā ceramies, pagājušajā gadā maz bija tāda iela, kur nekas netika darīts, vai tā līdzīgi būs arī šogad? Šobrīd es droši vien varu tikai nokomentēt to, ka mēs pabeigsim iesāktos darbus, tie visi projekti, kas pagājušajā gadā tika iela projekti iesākt, tiem šogad arī visiem jānobeidzās. Protams, jaunākās ziņas, ko mēs zinām, ka ir divi iepirkumi ir tātad noslēgušies, jā, un mums ir zināms, teiksim, uzvarētājs būvnieks, tas ir šī ganība Klaipēdas ielas, tranzīta ielas posms, un arī Brīvības iela no dzelzceļnieka ielas līdz dzelzceļa pārbrauktuvei uz Metalurgu, jā. Un, protams, arī šobrīd, cik zināms, arī martā, būs iepirkums, kā saka, izsludināts, tiks arī par zemnieku ielas. Un tagad šīs arī ir ļoti būtisks ielas maģistrāls. Es domāju, ka arī pilsētas
Iestādēm arī būs ļoti rūpīgi jāplāno, kā organizēt šo satiksmi, jo šo ielu projekti ir nu, visaptaroši un arī paredz nu, ļoti būtisks komunikācijas sakārtošanas. Arī tā skaitā zemnieku ielā arī gāzes, teiksim, atsevišķu posmu kārtošana. Tā kā pilsētniekiem, es domāju, būs zināmas neērtības, jā, bet es domāju, ka viss raiti tiks organizēts, viss šīs apbraukšanas schēmas saprotam un dzīvosim uz priekšu un priecāsim un gaidīsim tos rezultātus. Jau pagājušajā gadā pašvaldības atbalsta programmas ietvaros uzsāka grantēto ielu sakārtošanu un apstrādi ar pretputēšanas materiālu. Šogad darbi turpinās. Šobrīd plānots pēc apjomiem 23 ielas. Es šobrīd nenosaukšu, lai kādu neaizmirst, jo radīsies jautājumi, vai tad mūs ne. Katrā ziņā šī informācija ir bijusi un mēs viņu vēl dosim. Bet runājot par to iepriekšējo gadu paveikto, jā, tad lielākoties sanāca, ka tas darbs bija ļoti apjomīgs un iepirkums un šis finansējums mums salīdzinoši vasaras otrā pusē tika piešķirts. Tad praktiski mēs daļu no ielām tikai paspējam vienreiz apstrādāt ar šo speciālo materiālu. Nu, un šogad arī šajā naudā ir paredzēts, ka šīs ielas, kas tika pagājušajā gadā nobeigtas, viņas tiks arī pavasara periodā un vasaras beigu periodā, rudens sākuma periodā divreiz arī apstrādātas, lai arī, protams, nu, šie uzlabojumi būtu jūtami, teiksim, tieši šī braukšanas kvalitāte un arī neputētu. Nu, un tad, protams, darba gaitā. Pēc iepirkuma, kad šī gada ielas paredzētās kārtosim, tad tur, kur to būs iespējams izdarīt divreiz, tur centīsimies to izdarīt divreiz, apstrādāt ar pretputeklēšanas materiālu, bet tur, kur nu, darba nobeigsies tikai vasaras beigu posmā vai agrā rudenī, tad, protams, to mēs varēsim izdarīt tikai vienreiz. Vai šogad kārts pienāks arī kādai grantētāji ielai, lai to nosvaltētu? Jā, šobrīd es, nu, tiek teiksim, nu, kārtot iepirkuma dokumentācija par tā ielām un arī projektu izstrādāt, kas ir saistīts šīs šķērsojuma ielas starp Zirņu un Ganību ielu. Nu, tur ir process savā gaitā un es ceru arī, kad šīs nu, vasaras rezultāts būs arī šo četru, manuprāt, ja es pareizi atceros, ielu noasfaltēšanu un divu esošo ielu. Asfalta segas nu, daļēja atjaunošana un mālu ielas bruģa atjaunošana tajā posmā, kur mēs vēl to neesam iespējuši. Protams, iedzīvotāji priecātos, ja grantētās ielas tiktu noasfaltētas, bet tas esot dārgs prieks. Atsevišķi posmi šogad tomēr tiks noasfaltēti. Pirmkārt jau pie izglītības iestādēm, piemēram, Miera ielas posmā pie bērnudārza Saulītes.